Žaņa Lipkas memoriāls nu jau vairāk nekā 10 gadus atrodas Ķīpsalā Lipkas pēcnācēja īpašumā. Tieši šeit, otrā pasaules kara laikā, Žanis Lipka no nacistiem slēpa un izglāba vairāk nekā 40 cilvēkus. Doma par memoriālu veidošanu radās uzņēmējam Mārim Gailim, un tas bija vēl tālajā 2000. Gadā. Es būvēju tas rindmājas un vienkārši pamanīju, ho, te ir dzīvojis Žanis Lipka, un es pa viņu biju dzirdējis. Un tad mēs ar Augustu Cukutu izdomājām uzlikt piemiņas plāksni pie tās mājas, kur tas notika. Un vasarā, pavasara pusē kaut kur, tad mēs viņu atklājām. Un tad runājām pagan, nu, tas ir mūsu varons, un par viņu nepietiekam tiek stāstīt. Sadarbībā ar kinorežisoru Augustu Cukutu iecere attīstījās līdz Zaigas Gailes veidotajam memoriālu projektam, kurš gadiem ritot tika īstenots un oficiālu atklāšanu piedzīvoja 2013. Gada jūlija beigās. Mēs bijām gatavi 12. Gadā atklāties, bet atklāšana notika vēl gadu vēlāk, tādēļ, ka mēs gribējām, lai tas notiek maksimāli starptautiskā līmenī, ar tātad ievērojam personu piedalīšanos un neko labāk par Šimona Perisa vizīti nu, nevarēja izdomāt. Un mums izdevās to noorganizēt, ka tieši viņš pārgrieza lentīti kopā ar mūsu prezidentu Andri Bērziņu. Un tā, ņemot par pamatu Žaņa Lipkas personību, šī vieta kļūst par vienu no tiem Rīgas muzejiem, kas stāsta par Otro pasaules karu un likteņiem tajā. Tas notiek gan ar izstādēm, pasākumiem, gan arī simbolisko ēkas arhitektūru. Taču arī tā ir tikai daļa no muzeja stāsta. Kāpēc šī situācija veidojās? Mēs runājam arī par aizspriedumiem ar skolēniem. Kas rada tos priekšstats tavā pasaulē, ka tu par cilvēku izlēmi momentā? Pirms tu viņu pazīsti, pirms tu ar viņu sarunājies, jo viņš ir attiecīgi vai no ebrejs, vai krievs, vai musulmanis, vai gejs, vai jebkāds cits. Turklāt Žaņa Lipkas memoriāls aicina pārvērtēt vēstures dažādās šķautnes, ko atsevišķu valstu viesiem ir jo īpaši vēlams uzzināt. Jo tas nu, kaut kā parāda. Nu, ka bija ne tikai latviešu ebreju šāvēji, bet bija arī latviešu ebreju glābēji. Un tas ir svarīgi, rādīt medaļas abas puses. Ebreju muzejs piedāvāja atbalstu, ja mēs kļūsim par viņu filiāli. Mēs teicām, nē, tā ir latviešu lieta, tā nav ebreju lieta. Mēs stāstam latviešu stāstu. Šobrīd gadā memoriāli apmeklē vidēji 8000 cilvēku. Pirms pandēmijas tie bija 10000. Turklāt memoriāla pārstāvji atklāja, ka plānots ir arī paplašināt kompleksu ar vēl vienu celtni, kas būtu paredzēta tieši izstāžu un izglītības projektiem. Jānis Lācis, Denis Benke, Latvijas televīzija.